Divi, viens, tu esi ēterā. Labdien, dārgie draugi! Paldies. Es gribētu pajautāt, kāda bija jūsu pieredze ar klasiskās ģimnāzijas skolēniem? Viss bija ļoti interesanti. Man pat ļoti patika. Jā, un... kas jums vairāk patika? Man, kā jau es teicu, man viss ļoti patika. Ļoti. Interesanti bija. Paldies. Es zināt, ko jūs domājat par teātri, par Jevgeņu un Jēginu? Kāds bija sajūtas skatoties? Es bez mazā iejūtos lomā. Jā? Vienkārši superīgi. Kurš bija jūs mīļākais tēls? Jēgins. Labdien, kā jūs esat? Mani sauc Dans. Tā, kā jums patika sadarbība ar klasiskās ģimnāzijas skolēniem? Kopumā jau bija interesanti, tāda sadarbīga pieredzīta, kā saka. Kas tieši? Kas tieši? Kā? Ko tu domā, kas tieši? Kas tieši tev likās interesanti? Kas tieši? Interesants man likās sarunas ar viņiem, dzirdēt viņu viedokli, mēģināt kompromisus rast un tā, kaut kā tā. Vai tev likās, ka viņi ir kautrīgi? Nemaz. Viņi bija ļoti atvērti, iejutās uzreiz skolā. Vai tev patika teātris? Jā, teātris bija ļoti interesants. Sākumā tas lika mazliet garlaicīgs, likās mazliet kā... Jā. Kas tev likās garlaicīgs šajā teātrī? Garlaicīgs... Kas tev likās garlaicīgs? Garlaicīgs man likās tas, ka sākumā man likās, ka tā izrāde bija mazliet haotiska. Visi dziedāja kopā, īsti nevarēja saprast, ko saka viens, ko saka otrs, bet tā jau bija labi. Vai tu pajautāji no klasiskās ģimnāzijas, kā viņiem pārgāja? Nepajautāju. Slikti. Kāda tev likās viņu valoda? Klasiskās ģimnāzijas skolā? Jā. Tā bija ļoti laba. Latviešu valoda sākumā bija mazliet grūti pierast pie akcenta, bet tā jau kopumā bija labi. Es nesūdzējos. Vai tu paspēji ar kādu sadraudzēties? Tā īsti nē, bet kontakts jau kaut kāds ir starp viņu ar viņiem, starp mums.